после того, как этот процесс начался, нужно отправить их повестку и их решение суда обратно. That's why learning this is very important to send back to anyone. This here, let's pass this around if someone wants to, again, it's not, it's English, it's in English, but this Это распечатка вот этой фразы, то есть эта фраза наклеивается на конверт и отправляется обратно. Anyway, so you translate it. Yeah, yes. This is a very powerful thing to write back to anybody who's nice to you, you know. We used to put on to, every unnatural attachment. Real, presumed, or otherwise. Реальное, принятое или другое. Upon my personal and private godly estate. Ikviena preddabīskapiekeršanās manam personīgajam un privatajam dieviškajam īpašumam reāla, šķietamā vai citāda, jebkura brīdī ir no apaugļošana līdz pēdējai elpai ir nepārprotams pārkapums. One of the biggest things we have to take away, if we have to learn, we have to know, we have to embody, is it's all an illusion, and it's an illusion that they control by fear. Это самое главное для нас понять, что все это иллюзия, которая контролируется страхом. When we accept what they say, we're giving them jurisdiction. Когда мы принимаем то, что они говорят, мы даем им юрисдикцию. You could walk into a court and say, who is the fiduciary here? And then deal with this. This is not for me to deal with. This is for them to deal with. Мы можем прийти в суд и сказать, кто здесь является ответственным. И тогда передать это им. So there's lots of ways of dealing with it, but really we have to deal with it here, you know, first and foremost, you know. We have to know who we are and where we come from. Мы должны знать, кто мы такие и откуда мы пришли, наши истоки. Not to avoid the illusion, you know, it's not easy, but it's the truth, you know, where we come from, our orientation. И не подчиняться иллюзии, а жить из личной правды. They only control the birth certificate, the person, not the man or the woman. Они контролируют только документы, только сертификаты рождения, но не самого живого человека. Но они контролируют также все, что принадлежит персоне. Да, все. Да. Движимое, недвижимое имущество, все счета, они это контролируют. Да. И как бы нам тоже хотелось бы это контролировать. Но the system controls everything what belongs to a person, but the live person would like to control that as well. The live person must control what Что мы можем сделать, чтобы как человек? We must control ourselves, but we don't let them control us. But what can we do to be able to control our property and bank accounts and everything that is set up for well, that's what I mean. It is a learning. It's easy for me to say a few bullet points, but it's like me teaching you how to speak Japanese to 1 hour. It's a learning. It's a knowledge we need to learn. Это длительный процесс, который начинается с самоидентификации, и это не может быть как бы
сделано за один день. То есть самое главное начать с осознания себя живым человеком. It's like tax. There is no law in the world, anywhere in the world. There is no law that says you must pay taxes. Не существует законов, которые заставляют нас платить налоги. As a man or woman, you know. Как живого человека. Но эти законы заставляют платить налоги персон. Да, да. And everybody can just go to their HR department or go to, you know, your boss and tell them, I don't want to pay any tax anymore. I'm a non-taxpayer. And there's a form, I know in America, there's a form, it's called E111 or, W8 form. I'm not sure if it's the equivalent to the W8 form in America. They can fill out this form, give it to their HR department, and they don't pay tax anymore. Существует форма, которую можно запросить, прийти к своему работодателю и сказать, что я больше не являюсь налогоплательщиком, заполнить эту форму, которая в Соединенных Штатах является W8. In Europe, do you know that? There is an equivalent, yeah. Существует эквивалент, мы уточним, как он называется, и через отдел кадров у работодателя можно его оформить как не налогоплательщик. Again, it's just to know who we are and how we can navigate this is an inner standard. В Америке как называется? W8. W8? W8 form in America, yeah. In Europe? No, it was mixing up. It's a different form to speak on. So W8 is the American version of where there is other forms like in Europe, because it's all under the same tax system. All our taxes go to the one country, I think it's Puerto Rico or something. Everybody's taxes in the world goes there. People think it goes to the country, so it's inland revenue, it's all one. Business really. It's not US, it's Puerto Rico. Yeah, well, that goes to US, but Puerto Rico is where all the taxes go. Right? Yeah. But I probably not. Все налоги, все мировые налоги сходятся в одно место в Соединенных Штатах и на острове Пуэрто Рико. То есть они не остаются в региональных. In Ireland, there is the first step where mother refuses birth certificate, denies birth certificate. Can you talk about this? Yeah, you can do it, but the government put a lot of pressure on people to get a birth certificate. Это может быть сделано, но государство оказывает большое давление на родителей для того, чтобы они получили свидетельство о рождении. But there's things we can write on the application form when they do it is this is like I give every all my estate to my child. I can't think of the words. There is certain things you can write on the application form because they make it very difficult if you don't do the birth certificate. Это очень сложно совсем не получить свидетельство о рождении, но при получении на бланке можно написать определенную фразу, которая. But there's basically things you can put on, like I give power of attorney to my son or my daughter. You know, you can write this on the form. And it creates a lot for the, you know, it helps a lot in that system, I suppose, you know. But either way, вы можете написать, что вы отдаете права представлять вас вашему сыну или дочери.
But either way, we have to, we kind of, because all the teachings I've been doing, all the learnings, all the work, my studying I've been doing, is like, it all comes down to the knowledge of who we are, and everything else dissipates. Fiction, you'll see the fertility, fiction yields to truth. So no matter what they do. Из всего моего самообразования я понял, что самое главное – это самоидентификация. Как только вы перестаете идентифицировать себя с персоной, то это меняет подход полностью, а все остальное – это уже детали, это уже технические детали. Saka, ja to identifikāciju viņš uzraksta, viņš to pirmo identifikāciju, viņš dokumentu raksta tā kā, nu, tā kā esības vēstuli, tā kā sev, ja? Vai viņš viņu pēc tam kaut kādu sniedza, vai viņš vienkārši priekš sevis, vai viņš arī kaut kādās, nu, tādīs valsties tādēs sniedza pēc tam, nu, lai vispār izietu no tās sistēmas, lai tā sistēma zinātu, ka viņš ir, vai viņš vienkārši tikai priekš sevis, un, nu, tā pozicionē vienkārši priekš sevis, uzraksta to, nu, to dokumentu, to pašu identifikāciju, vai nav, viņš nekur vairāk, nu, ar to viņš izgāja, vai viņš sākumā to dzimšanas apliecību kaut kādā veidā, vai tur to, par to, nu, dzimšanu, tā kā viņš piedzimis ir, varbūt to pirmo dokumentu no slimnīcas dabūjis, ja, ka viņš ir, nu, tā kā viņš dzīves piedzimis, vai viņš sāk ar to, vai tikai tas, nu, tais dokuments iznāk, nu, kā viņš, vai viņš pēc tam sniedza kaut kur to savu identifikāciju, vai ne, kā viņam tas vispār sākās. Yes, we want to know about your personal experience. What did you study? Did you get first document from did you send your self-identification papers anywhere to the government institutions, or you just kept it to yourself? No, I have done. I've done. Then, I have done many processes. Step by step, yes. Yeah. What did you do? Well, the birth certificate, the authenticated birth certificate. When we get copies of this is then we send them back into the government basically, but yeah. they send them back. It doesn't really work. But look, I can show you an identification card. Let me just move back there again. Да, он сейчас покажет карту свою идентификационную карту. Это был результат его. То есть он получил идентификационную карточку. Сейчас он расскажет по шагам, но самоидентификацию нужно отправлять в государственную. То есть, то есть, ну, опять-таки, сейчас нужно обсудить, в какой форме, как это делать, но об этом нужно сообщать системе. There is things you can do with this. This from a group called Society of Peace. This is shown, and that's officially. Этот документ был получен из сообщества мира, из организации, которая называется Сообщество мира. Все из нас могут такое получить. This is. Through the Society of Peace. Society of Peace. It's an Irish group, one of the groups. You get basically a declaration. What needs to be done? So is that number one declaration? These are just things that are coming. The document is just get you to the big document, basically to the declaration of dominion, that's what we have in on the website. That's just a certificate of identification. Yeah.
Kas? Tur apskatījām apliecību. Tur iekšā gan strip kods, gan QR kods. Vai tas neliecina par to, ka cilvēks tāpat iekšā ir tajā pašā sistēmā, trastā? Jo viss tagad ir mācīt līdzi, tas nozīmē, ka tu vienalga viņā esi. There's a question. There's a barcode. Does it mean that you are still in the same system? Because barcodes and QR codes are in other documents as well. That's a private document. That's my document. That's a private society. It's private. It's my identification. It's not the government's. That's the whole. It's totally different. Totally separate. Totally outside the government. Это не государственная организация, то есть это сообщество не государственная организация, и они используют ту же самую технологию только для того, чтобы подключиться к системе. То есть это не означает, что этот документ выдан системой. То есть QR-коды и бар-коды это просто технология. Да? То есть это не означает, что они не подключаются. Ja tu esi tajā, nezinu, kaut kādas valsts, tā valsts tevi var ietekmēt. Ja tu esi citas valsts pārstāvis, viņi tevi nevar ietekmēt. Te ir citas organizācijas pārstāvis, neviena no valstīm nav. Vienalga ir uz vienu. Tas vienalga ir trašķi. Nu, labi ir, bet viņš ir tā kā savs privāts. Nu, var uzprasīt. Again, we can show it, but we have to know who we are, and we have to know that's our document, that's our identification. There's been people who traveled on it, you know, overseas on the same document. And we get pushback, but this is the thing, we need to step out of our comfort zone. Because this illusion, they will keep this illusion going until we say, no, stop. Es šī paša vēl jautājums. Are you using some different documents or only this? Vai jūs lietojat arī citus dokumentus pie ceļojumiem vai tikai šo? Vai ir citi pases tur un tā tālāk? Are you using other documents while traveling or only this one? I still have a passport at the moment. I still have. Yeah. I want to get, if we, and we all should be striving to get like a special passport or a diplomatic passport. The P on your passport, everyone's passport probably has a P on it, you know, P number 1, 2, 3, 4. But that's basically for peasant or pauper. You know. But we want the diplomatic or special. В наших паспортах рядом с номером есть буква П, которая означает peasant or pauper, you know, poor person or person. Что это означает, в принципе, что ну вот есть еще П форма, которая и определяет наше рабство. То есть нам всем нужно пытаться получить или дипломатические паспорта, или паспорта других организаций. То есть кроме сообщества мира есть еще другие организации, которые выдают паспорта. И какие? Вот они сейчас еще foreign embassy, the foreign, but they it's in the same place we get your passport, but there's the three different passes, that's what we're looking at. We have to get that. There is paperwork from the courts and that we have to work on to get the passport. And it's not even a passport, because the passport again is not a step by step. You know, this is what I'm saying. It's not, I don't know, I cannot teach, I don't know how to speak Japanese to learn, how to speak Japanese in an hour or two, you know. We all need to learn and take it all in, you know, mind, body and spirit.
as a matter of it's not only because we just need to be know how free we are and to be able to travel. No, but definitely I'm really interested in steps what can be done actually in order to get the documents. But that's what we need to learn. We need to, we cannot fill this form and then you get this because you need to know how we are, you know, how who we are. We need to know how powerful we are because we have been feeling for so long with this illusion. Mm-hmm. And we're only waking up. Well, if they already know that, they should be up here teaching me. Ну, мы не можем все шаги сейчас вам рассказать, но существуют организации, в принципе, ПЛМП может выдавать также дипломатические паспорта, но система будет оказывать давление и они не хотят этого делать, да, то есть нам нужно много знаний и обмена документами перед тем, как они согласятся. То есть пока он рекомендует использовать паспорт, который у вас есть для путешествий, но начинать процесс от выхода из системы через самоидентификацию. Vai tam dokumentam, kam ir termiņš? Vai kas? Termiņš. Does it have, till what time, till what date the document has? Or is no, now, date for termiņa? For life. С этим документом, например, открывать банковские счета, управлять себя имущество, Can you open a bank account with this document? I haven't tried, right? I haven't tried very well. Он пока не оформлял банковские счета, но banks have. Can you buy a property or car with that? You don't need to, the thing is. You don't need anything to buy property. You need just to know who you are and to buy it right. To buy property outright, you need gold and silver. It's the only thing that can buy anything. Все возвращается к, ну, то есть опять к истокам. То есть все, что у нас есть в системе, это иллюзия. Да? То есть если мы возвращаемся к естественным правам, то имущество нужно покупать золотом или серебром. То есть потому что все, включая банковские счета, включая деньги, это все иллюзии, созданные системой. И если мы их используем, то мы играем по их правилам. Если мы совсем выходим из системы, то это возвращение к золоту и серебру. Да. Он может через свою персону, которая принадлежит, например, какое-то имущество, подарить или продать золото себе, как суверенному человеку, что-то, и выйти сам себе свою квартиру, персону, продать за золото или подарить. Или он знает о таких случаях, может быть, ну да. Do you know of any cases, or is it at all possible to sell your own property to yourself, or gift it to yourself, in order to avoid the system? Is it possible? Yeah, and I've seen a video of that as well that I can send on to you. It's Chris Hauser. Chris Hauser, he does a video and he does the very same thing. If you buy gold and silver, if you have a buy property, you can buy it with gold and silver receipt for gold and silver, and pay so much gold and silver for the property. Then you own it outright. You don't have to go. The problem people make is they go and register. Есть случаи, есть человек, его зовут Крис Хаузер, который уже делал такое, то есть он получил документ, который подтверждает, что он заплатил золото и золотом за свою собственную за собственное имущество и перевел и тогда он владеет им свободно, без участия в системе. Под самоксайр зелту. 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 Под самоксайр зелту
Savai personai, jā. Vienīgais ir tā, ka, nu, teiksim, īpaši zeme nevar pieturēt cilvēku. Cilvēks viņu nav radījis, ja? Tātad no kā tad cilvēks pērk to zemi. Radītājs rada zemi, nevis valsts rada zemi. Ir tikai cilvēks jau nevar nopirkt no valsts zemi. Viņš var iegādāties īpašumu tiesības. Respektīvi, arī vīrietis nevar nopirkt no savas personas zemi. Viņš nevar nopirkt, tāpēc, ka tā nav viņa. Radītājs radījis, ja valsts radītu zemi, tad viņš varētu nopirkt. Radītājs radīs zemi, viņš viņu nevar nopirkt, viņš jau tikai lietot viņu. Tātad lietošanas tiesības varbūt nopirka, bet... Īpašana tiesības var nopirkt, jā, protams, jā. Lietošanas. I'm not sure how, whether it's ancestral or, you know, we it's only an illusion that we own the land already. You know, yeah, exactly. This is what we don't put. The most powerful way of buying anything is to gold, because like it's paper, it's money, it's that, it's not worth anything. But at least gold and silver has a value, a real value. Mm-hmm. So if we buy anything with that, then it's ours. So, да, да, он согласен, что только творец создал землю, и там идет речь только о правах использования, не владении. Но процесс точно такой же, то есть покупка через золото. Saskarājos jurisdikcijas, dzīvais un miršais, ja? Tātad kā šīs divas jurisdikcijas var krustoties uz līgumu papīru? It's how you'd write on your name. It would be boy. Say my name is Paul Dunn, but my Christian name, my God-given name, my natural name is Paul Michael. Mm-hmm. But you would always write authorized boy. Or have you seen any of this before? You know, with B-Y, boy, Paul Michael. Authorized representative. IR, yeah, of Paul Michael, you know. Существует система подписей, да, то есть в своей собственной подписи мы можем указывать, может быть, это напишу, когда подпись, что определенное, ну, то есть имя, фамилия, зарезервированная как трейдмарк, и в конце A.R, авторизованный представитель. Ты не можешь написать на просто доске? И тогда это... Jūs esat vienkārši pārstāvis, nevis tā ir persona. Does anyone else have any knowledge that to share? No. C, это значит, что это зарегистрированный товарный знак. AR, authorized parties, authorized representative. Bet ar pirmais... Nevis ar lielajiem. Pirmais lielais, tad tālāk. Tālāk ja ir viss ar lielajiem, tad tas... Kurš nedzīvā pasaulē, dzīvā pasaulē? Dzīvā persona, kura ir nedzīvas personas pārstāvis. Mīrušas personas pārstāvis. Kā pircējs, jā? Jā. Tas ir cilvēks, kurš pārstāv personu. Tad kā SIA raksta, LTD kaut kā SIA, tad ir visi lieliem burtiem. Does anybody have a checkbook? No, I know checks are old, but like... Vai jūs izmantojat čeka grāmatas?
No. They, in very, very small writing, you have on the underneath where they say X, they'll have an X on there, and that's behind signing. But in very small, it looks like a line where you sign. But if you get a magnifying glass and look at that, it will say authorized person or authorized. На чеках, на чеках там, где линия для подписи, очень маленькими буквами, там обычно написано внизу авторизованный представитель. Да, то есть на чеках, когда мы подписываем чек. It's another way of the banks, you know, fraud. It's fraudulent from the banks, but it's there on the paper. Это все равно обман банков, но они это делают, ну как бы они это показывают, но так как мы об этом не знаем, мы этим не пользуемся. То есть мы можем быть собственными авторизованными представителями. То есть существует персона как маска, да, то есть как иллюзия системы. И нам она навязана, но если мы с ней разидентифицируемся и мы подписываемся как представители этой персоны, мы ее используем, когда нам удобно, но сами по себе мы являемся живым человеком. И поэтому таким образом мы можем пользоваться тем, что дает нам система, но с ней не идентифицируемся. И вот такая подпись говорит системе о том, что мы подписываемся как представитель персоны, а не как. Ну, то, что мы с ней не идентифицируемся. Jautājums par pirkumā izmantoto zeltu. Vai zelts ir īsts, vai viņš ir reāls? Kā notiek šis maksājums patiesībā? Vai tā ir fikcija? Nu, ar zeltu tas ir taisnība. Ja es zelts ir izmantot, tad... Tātad, ja man nav zelta, es no sevis nopirkt nevaru. Nu, nē, jā, ja jūs izmantojat naudu, tad, nu, tas te pat fiksi. Ja man nav vispār zelta, tad es nespējušu iegādāties. Nē, nu, uzdāvināt viņš uz savā. Kā tad notiek šī situācija? Tas man ir. Man nav zelta, tāpēc ir jautājums. They are very interested in that. Tā kā solītas priekš, manā domā.
kas izmantojas valsts, nu, kā valsts, mēs esam valsts, mēs zinām, kas ir tas. Valsts, kuras ir čakarējās maigi, un mēs varam izmantot viņas metodas. Jā, tas ir tā, kur tā, jau te sākās te brīvē cilvēki. Nē, tā nedrīkst, es kā sāku kā runāt, vai tikai. Nē, tā nevar, vai atklāt. Tu sāks pāries uz tiesu un pastāstīs visu, ko tu domā par viņiem. Jā, tu no tā, kas ir neizies, tu nāks un ko jūs to rāmīgi, ja tu godīgi teiks. Bet, ja tu to neteiks, tad tā būs kaut kā patīna. Tad, kurā jau būs viens parakstījies viņiem, ja es, ka tas jā, jā, tad ir biedrība, kuriem ētos atļauts, kļūt par brīvu cilvēku un tā tālāk, saprot. Nu tā tā garā, jā, un vilpīgi satinot tos vārdus un tēmenis un izvēlas, un tiesā rādu, redzēt, kur rakstīts, viņi ir atzinuši. Jā, un es esmu šis biedrs un daudz lozikāri. Saprot, nu tu tā tā domā, kā to visu tur apstējumot, viņi ir interpreti. Jā, bet tu ir... Nē, viņš nevar, jā, tu nevar, tu nevar tiešā veidā to izdarīt, tad tas jau būtu izdarīts. Jā, thank God it's true. Vai tā mums ir tāda utopiska ideja, ja mēs šeit, nu, es dzirdu no vairākiem, kas ir atnākuši, nu, tā kā tāda doma vai cerība saņemt kaut kādu instrumentu, kas ir sistēmisks schēma, tāda pieeja, tieši elementārās kaut kādās situācijās dzīvē, tas ir saskaroties ar policiju, saskaroties ar tiesu, saskaroties ar ētiņiem, kaut kādām pavēstēm un tā, bet kaut kādu sistēmisku pieeja schēmu, kas mums iedod gatavu instrumentu, kā rīkoties. Un tad mēs jau sākam izmantot, tad mūsu kaimiņi redz, ka mūsu foršas sanāk, viņi arī sāk izmantot, un tādā veidā, nu, tā kā tas iet plašumā. Vai tas šobrīd tā kā vispār ir reāli, vai mēs šobrīd vienkārši meklējam dumbies un paši to schēmu, nu, dzemdējiem, tā kā, nu, radam, tā kā ideju, brainstorming. Nu, kā viņiem, piemēram, tas arī ir, jā, vai viņiem jau tā ir izstrādāta drusku tā pieeja kaut kāda, vai, vai viņi, nu, atsevišķi cilvēki, atsevišķi indīgi kaut kā to mēģina visu paši. Turklāt dažādi, jā, savu, kā tas savā ceļā, varbūt savā veidā. Ja tā, tas jautājums ir skaidrs. Jā, jautājums ir skaidrs. Nu, viens, es vienkārši, nu, sēdus, es viņam uzdošu šajā jautājumu. Šitā, tie, par ko mēs runājam, jau ar pielīmiet pie aploksnes un aizsūtīt atpakaļ. Tas ir viens solis, ko mēs te visi varam darīt. Bet es prasīšu šitā, jā. They're asking the exact system. Is there, you know, step by step system which person can use in order to which is already has been proven by others, and once they see that it works for someone to repeat the same steps in order to achieve result. But is there a sort of step by step system already? Do you have it? There is a separate system, and I'm learning it. I don't have it exactly. And it's not that I don't have it. It's not just a. You can't just, it's like me teaching you how to speak Japanese. How do you speak Japanese? Well, I can't just tell you. You have to learn. It is a learning curve, because there is like this. This is very powerful. Every unnatural attachment. We have presumed that other was upon my godly, my personal godly, and private godly estate. At any point from fertilization to the last breath is an unambiguous trespass. Trespass is a very good word we need to learn, because that's what they're doing to us is trespassing, and it's very powerful. They don't like it. They you know, there is a kind of an unwritten rule. They have to abide by certain things. Trespass is a good one. Системы как таковой нету, то есть каждый, это внутренний процесс для каждого человека, то есть он его тоже до сих пор до конца изучает. Самое важное это поменять, понимать это для себя, и тогда человек начинает себя по-другому вести,
И единственное, на данный момент, вот то, что можно делать, это вот эту распечатать, вот это мы всем дадим, то есть распечатать эту фразу и наклеивать ее на все, что к вам приходит, это от судебных исполнителей, от судов, от полиции, и отправлять это обратно. То есть это сразу уже определение того, что вы себя идентифицируете свободным человеком. То есть такой вот совсем схема, как вот по шагам, к сожалению. Drīkstu pateikt, ja, ka pie mums izejot tieši šo pieredzi, mēs varam tiesā līmēt vienalga uz viņu dokumentiem iesniegt jebkādās visaugstākajās iestādēs, visās prokuratūrās, tiesās un tā tālāk, tas nekas netiek ņemts vairāk. Mm-hmm. Absolūti nekas. Vienkārši sistēmā un viss tā politbandu radītā sistēma, viņa ir ar tādām simtkājām, ka mēs te varam nogrimt visos terminos tā kā bezdibenī, un mēs varam pa katru vārdu, pa katru terminu, te no rīta līdz vakaram runāt, debatēt. Mums ir dabiskās tiesības, kuras neviens mums nevar atņemt, bet kā to iedzīvināt dzīvē? Mēs te varam kaut ko pirkt uz zelta vai uz sudraba vai vēl kaut ko fantazēt. Ir jābūt skaidrībai un viņai ir jābūt ļoti stiprai. Un tas viss ir ļoti tādi aizmetņi tikai, ka mēs jūtam, ka tas viss ir ļoti netaisnīgi. Mēs esam uzzinājuši, kas mums aizmuguriski ir izdarīts. Un pēc augstākām dabiskām tiesībām, tas, kas mums nezinot aizmuguriski ir izdarīts, tas nav spēkā no sākuma. Mm-hmm. Jebkas, pilnīgi jebkas, un mums nav jātērē enerģija visai šai mafijai, mums ir jāatrod kaut kāds patiešām skaidrs, vienkārši veids, ka viņi sāk rēķināties, jo tā visa sistēma viņa ir noslēgta finālā ar bruņotiem bandītiem firmu, kas saucās policija. Un viņi izdarīs pilnīgi jebko, jebkurā brīdī, jebkurā momentā, ko viņi būs izdomājuši. Ja tikai būs attiecīgi liela interese, pa sīkām lietām varbūt tas nebūs tā, bet ja būs kāds ļoti interesēts kaut ko izdarīt tā kā viņam gribas, un vienkārši, nu pašlaik tā situācija reālā ir tāda. Un mēs varam gudrot visādus dokumentus, visādus, viņi neko neņem vērā. Mhm. Paša identifikācija. Mēs jau varam tiešām dāļoties, bet es pasaku šo savu pieredzi, un nu, viņi ir tādi. Nu, tas jāsaprot, ka sistēmā cilvēks vispār neparādās. Parādās tikai tas, kas ir fikcijas, kas uztaisīja, nu, ko valsts uztaisīja. Plus teica, ka tas izskatās, ka viņi neņem to vērā, un viņi dara visu, nu, kā atteikties, un tā pret, lai jūs domātu, ka viņi neņem to vērā, bet tomēr viņi ņem to vērā, un ja viņi zina, ka jūs sevi indicēti kā brīvu cilvēku, tad viņam ir vieglāk nodarboties ar tiem, kuri dara visu, kas pateikts, nekā jums, viņiem būs daudz grūtāk, un vēl, nu, būs, ja viņi domā kaut ko darīt, viņi varbūt nedarītu. Jā, tā ir vecs pieeja, jā, tad es biju piemērs armijā, maps izaudzēja gārši negriez, un to nedrīkstēja darīt. Bija jāgriež mat, kad bija armija, un ja visiem bija jābūt īsiem matiem, un tad, kad es beidzot nogriezu, tad visi bija sajūsmā tie vadoņi, ka es to izdarīju. Ap ārējiem visu laiku bija sodi un viss kaut kas, un es biju tā kā piemēra. Jā, tieši tā. Tāpēc, ka viņiem manim bija grūti, arī tiem bija grūti, es arī neklausīju, arī tā. Nu, tā ir sistēma, jā. Tas piemērs ir tāds.
Jā, jā, un tā izskatās, ka, nu, ka ko, visu, ko mēs darām, par ko mēs esam runājam, tas ir bezīdzīgi, bet tomēr tas, tā, tam, tam ir ietekmē, un ja vairāk cilvēku tu dari, tad vieglāk tā būs, jā. Jo, jo nu, nu, tomēr pats galvenais saprast, ka, ka, ka mēs esam brīvi cilvēki, un pēc tam, nu, viss pamazām sāk mainīties, jā. Tāpēc, ka katrs solis, ko mēs izdarām, tomēr kaut kur piefiksējās, bet pašlaik tas ir milzīgs. Es pastāstīšu vienu piemēru, tātad tajā brīdī, kad jūs rakstu iestādēja 20 jautājumus, viņa pārsvarā atbild uz trījiem, un pārējās viņa saka, nav saprotama un atstājam bez ievērības. Šādi strādā Beksim likums, kā daļēja samaksa. Tātad viņi pieņem mūsu jautājumus, bet viņi pieņem viņu ar daļu no atbildēm. Veksela likuma 26. Punkts saka, ka veksels ir jāpieņem, bet var pieņemt ar daļēju samaksu. Tātad tas ir Latvijas Republikā spēkā esošs tiesību akts. Tā ir kaut kā 30. Gada Vīnas konvencija, veksela likums pa pārvadu vekseliem. Tātad ir iespējams jebko, gan milicijas soda naudas, gan nekustuma īpašuma nodokļus, tīri teorētiski. Ja? Tātad, tātad tas viss tiek sastādīts veksela formā, pārvada veksels, tātad ir veksela devējs, ir parādnieks, respektīvi jūs. Teksts iesākās ar labumu guvēju, respektīvi miliciju vai Rīgas domu un tā tā. Un tā, tā. Tātad tas viss ir pārvada veksels. Tajā brīdī, kad jūs saņemat nekustuma īpašuma nodokļu vai milicijas paziņojumu, jūs rakat viņam atpakaļ atbildi. Nu, sākumā es, tiksim, cīnījos ar to, ka uzrādīt līkumus, nu, viss bezjēdzīgi. Un tad es viņiem, nu, pēdējais, ko tagad es eksperimentēju, ir sekojuši, tātad izmantot šo te veksela likuma 26. Punktu, rakstīt, ka pirmkārt apmaksāt personai caur valsts kasi tiesības lietot Latvijas Republikā spēkā esošu tiesību aktu, un tur, kurš tur pāns nezinu, jā, bet vēstnesī viņš publicēts, vēstnesī nebiet likumi, lai tiesību aktu veiksa likums. Un tātad, pirmkārt, personai apmaksāt šīs tiesības, ka viņš drīkst lietot šo veiksa likumu. Atmaksāt, ka drīkst izmantot veiksa likumu? Jā, uz valsts kasi jāapmaksā 1 eiro vai 50 centu vai 2 eiro, cik jūs vērtēt šīs tiesības. Jā, tātad, personai tātad... Kādai personai? Manai personai. Ko es lietoju, ja? Tātad es savai personai apmaksāju tiesības izmantot Latvijas Republikā spēkā esošu tiesību aktu veksela likumus. Tātad tas ir tas, ka mēs šīs tiesības nopērku un es šo veksela likumu drīkst lietot. Ja es šo veksela likumu būtu izgudrojis, man nebūtu jāpērk šīs tiesības, bet tā, ka veksela likumu es neizgudroju, man šīs tiesības ir jānopērk. Tieši tāpat kā ieejas biļete kinoteātrī. To postpolgumu, nu, es varu garu stāstu, nu, vēl kā višķīgi. Jā, jautājums, vai, vai kā, kā man pārtulkot, vienkārši, nu, es vienkārši pastāšu šīs piemēri, jā, tad, Par to, ka veksela tiesības ir jānopērk, jā? Ka pielietot veksela likumu, tiesības ir jānopērk. Vai, vai polis vispār kādā arī lietot tādu veksela likumu, nē, nu? Pateišu. Šajā brīdī man ir bija Rīgas domas un Mārubas doma, un, un es eksperimentēju ar šādu 26. Punktu. Es pastāstīju šī gramas tekstā to lietu. Es pabeigšu stāstiņu, ja? Vi? Promissory note. Yeah, have you used them? I haven't used them yet, but I know that that's what money is, that's what paper money is. It's just a promise to pay. But there is a promissory note law, and you know, you can make the wrong promise. Yeah, no. No, what we're doing now, St. John's stuff about the bills of exchange, which is similar to the functional. It's, I did send John a video about it. Maybe you could post it to the group. Okay. It's a bill of exchange group video. And it basically, there's a promise, you know, but if you get a bill in the post. Apmaiņas veikums.
this video will explain, man, if it's a good video, actually. The video could explain that. I could send it and you could listen, look at it. Viņš veksles neizmantot, bet grib padalīties ar informāciju par to. Tas caucēmies apmaiņas reiķins, nevis veksles. Have you experienced with the promissory notes? Es neesmu pabeidzis, tad es esmu procesā, ja? Tad tas process tad iet, jo tad tajā brīdī, kad doma saņem šādu te, nevis piedāvājumu, bet tas ir fakts, tad Brexit formā tiek rakstīta kāda vēstule, ja? Pirmkārt, jūs neesat atbildējuši maniem jautājumiem, es neuzskatu, ka jūs esat legāli, leģitīvi, es uzskatu, ka jūs esat krāpnieki un pirāti. Tieši tādēļ es apmaksāju personai lietošanas tiesības, es jūsu to ofertu, to pārādu Excel pieņemu ar akceptu ar daļēju summu 7 eiro apmērā, kas ir noteikts visā Latvijas korporācijā, kā minimālais maksājums par nekustumā īpašumu gadā katram nodokļu maksātājiem. Respektīvi, nepārkāpjot to viņu to. Es aizskaitu viņiem nevis, nu, man uz doto brīdi 800 eiro, piemēram, es aizskaitu viņiem 700 eiro, ja, kā izmantoja 26. Punktu, ja, un tātad uz viņu to piedāvāju, viņu to gribeklu, ja es rakstu, pieņemu to pārvedu, pieņemu traktu, ja pārvedu Excel ar daļu no summas 7 eiro un iekvāstu obligācija paskaidrojums, ja, bez parakstiem, bez nekā, jo tad tu liet uz viņu to ofertu savu akceptu, paraksts nedrīkst būt tikai pliks teksts, kā es viņu pieņemu ar 20. Punktu, Latvijas republikas spēka esošu tiesību akts. Tātad tas viss tiek aizsūtīts, plus divi čeki. Parastais čeks un maksījums spētu kefīri vienalga, ko uzlīmēja uz brīvas vietas. Pirmkārt, pirmais čeks ir pieņemt šim te pagast vecim šo te visu dokumentu mapi akceptēt pilnā apmērā. Un otrs čeks ir izpildīt pilnā apmērā. Divi čeki, tātad mēs viņam aizsūtam valsts vēstu papīrus. Un viņš kā džeka, kas sēž valsts maizē, viņš ir spiests ievērot Latvijā esošu tiesību aktu, tāpēc viņš ir tur. Tāpēc viņš sūta kvīts, tāpēc viņš skatās, vai mēs visi esam džeki legāli, un tāpēc viņš ir spiests ievērot visu. Tā brīdī, kad viņam tiek pierādīts, ka persona ir tiesības nopirkusi, persona pielieto savas tiesības šo te 26. Punktu pielietot, un ja viņš saka kaut ko, ka viņš neakceptē un tā tālāk, mēs viņam esam aizsūtījuši valsts vēstpapīrus divus čekus par to, ka mēs viņu it kā nopērkam, mēs tās tiesības nopērkam, pielietot šo likumu, pielietot to, lai viņš skatās, kā likums tik ievērots. Tā bija, ka viņš atsūta, nu, man tā kā ir 10 dienas palikuši sagaidīt mani atbildi, ja, no diviem, no Rīgas un no Maroks. Un ja viņi man atsūtīs kaut ko tādu, kas man nepatīk, ja, jūs tiesības es nopirkts biļetu kinoteātrī, un viņi man tagad saka, ok, biļetu es nopirkts, bet mēs tev kino nerādīsim, ja. Es tiesības es nopirkts, lietot likumu, samaksāt tevā, ja, maksā nevis pilnu, apmaksā tā, kā viņi grib. Nu, tad soli būs nākošais, ka viņi kā valsts džeki, kas sēž valsts maizē, jau saņem līdzekļus par to, ka viņi tur sēž vienkārši, ja, un ja viņi savā darbībā vai bezdarbībā neievēro Latvijas republikā spēkā esošu tiesību aktus, tas vairs nav labi. Tātad tur, nu, tie ir panti, tie ir reāli panti. Protams, milicija nestrādās un viss būs čikināts, viss būs piesakts un tā tālāk, ja, bet principā tad tālāk laikam nāk tur kaut kā tur tieslietu ministri, tālāk jau nāk varētu būt kaut kāds tur IRS, nu, piemēram, ja. Vispēc, jo tas ir tas process, ko mēs te kaut kādu grupiņu tā kā ejam un skatīsimies, kā mums iet, nu, jā, bet es izstāstīju skēmu kā vienu no variantiem, jā, padalīties varēšu vēlāk, jā. Jā, varbūt jūs varat mūsu grupu piedarīt, vai mums būs Telegram čats, jā, varbūt, jā, tieši viena no, jā, some success with it. Yeah, it is a process which you have to be very careful because you can land yourself in hot water very quickly. But it's a good process. I will put links or send you links and make them put them off if people are not going to do it. There's a cautious tarmac, it has a lot of answers, but these things, anyway, very, very good. The government do not.
Да, но он рекомендует этим заниматься, то есть изучать дальше и изучать вексельное право, но пока вот это единственная рекомендация, он наклеивает это на корреспонденцию, в которую вы отправляете, потому что это все равно является заявлением, и государственные органы на это обращают внимание. То есть даже если они пишут, что это не важно, это все равно имеет значение. И это вот это уже проверено, то есть это работает, и они на многих уже случаях это подтверждало. Translations also, Kā ir viņam? Viņš maksā īpašuma nodokli, kā viņš maksā, kā viņš norēķinās ar tehnisko apskati, kā viņam ir sadzīve ar rēķinu apmaksu vai piekrišana un nepiekrišana kādai darbībai? Varbūt ir tās piemērs, ko viņš var pasastīt. We want to know about your personal experience, how do you deal with paying taxes, not paying taxes, take your technical the vehicle, is it registered, do you have to have technical check of your, do you pay road taxes? Yeah, no, none of it. I haven't had tax on the car since 2021. Не платит налоги за машину с 21 года. The NCT, the National Car, the DOEs, I don't have one. You drive without it. I did get insurance last year, but it was just a renewal automatic renewal, but I didn't bother with it. I drive without tax. Да, он ездит на машине, не оплатив налоги, не оплатив техническое обслуживание. Он купил страховку на нее, но считает, что это тоже не нужно. I'm going to be trying to deregister my car. Я планирую ее вообще снять с регистрации. If I have some good results in the UK. В Англии хорошие результаты с этим? When you have your registration papers. And you are selling the car, say, so you put by the seller selling the car, mm-hmm. and then you don't put any new owner, mm-hmm. you send it in. Они делают так, они составляют договор продажи, когда владелец является продавцом, а покупатели не указывают и отправляют эти документы. Ну, вы только выявляете это. Да. Еще раз. Когда они оформляют договор купли-продажи на автомобиль, указывают продавца, себя как продавца, но не указывают данные покупателя. И отправляют это как машина продана, но нет данных кому. That means it's out of your name, it's not registered to you, it's not registered to anybody. И это значит, что у транспортного средства нет никакой регистрации. Мы сняли, он снимает ее с собственной регистрации, но не регистрирует ни на кого другого. And possession is 9/10 of the law, so you own it, your personal private property. И если машина находится в вашем распоряжении, то это 9/10 владения. Да? То есть она все равно, то есть если вы ею распоряжаетесь, то она все равно ваша. Если встреча с полицией, которая видит, что машина едет без техосмотра, она получает сразу ее, все, конфисцирует, там конфискации нет. Do they confiscate the vehicle if they see that it's not registered and doesn't have technical order? They have no control over it because it's not registered in their system. And you have possession, you own the car. Если машина не... То есть они не имеют права ее конфисковать, потому что она уже не зарегистрирована в их системе, а вы, так как она находится в вашем распоряжении, то она вам ее принадлежит. То есть они не имеют права ее конфисковать. Maybe a good idea to have pay receipt. Pay with silver or gold. Of payment of a receipt in the car. Payment to yourself or payment to both? A receipt for the car, you bought the car from yourself. From anyone, it doesn't even matter. It's who owns it, it's
Yeah, to yourself. And how do you get that to see? What role? Do you pay for it at all? If I sold you this and I wanted a receipt, you just give me a receipt. Awesome. Since you have a just receipt, handwritten just for just for confirmation that I own this car, and I would put this on as well. Еще может быть полезно написать самому себе выписать как квитанцию, что что эта машина куплена за золото. Bet parents rāsī Latvijā, notiek kur, CSDD. Ko mēs tur darām divi? Es no tevis pērku mašīnu, un tagad es nenorādušu savu vārdu uzvārdu, viņi man nepieregistrējas, ka tā ir mans tagad īpaši. Nu, tas nav par pirkšanu, tas ir pārdošana sev. Nu, ka tu savu mašīnu pārdot vēlreiz sev par zeltu. A numer nu es nāk, kas to ir? Do you have a license plate? That is what's registered to the government as the license plate. You can take them off, but you're going to be drawing a lot of attention. You don't need to. You can leave them on. They'll know you're free and they'll leave you alone. Or you might get hassled. You might get harassment. But once you know who you are and you stand, you're a sovereign man. They can't do anything, so they leave you alone eventually. Он рекомендует оставлять номерные знаки, потому что они знают, что машина все равно была последней регистрацией на ваше имя. Но если это если оформить документы, чтобы купили ее у себя же за золото, то тогда они со временем оставят в покое. То есть они понимают, что вы себя идентифицируете как свободный человек, и будет меньше, от них будет меньше и меньше. Запросом. Получается, таким же путем можно оформить для себя и недвижимое имущество. Это движимое, но если там работает, значит, должно работать и с недвижимым имуществом. Does it work the same way with real estate? So, yeah. That's what we're, everyone, there's people trying this now. So, I will let you know soon, I'm doing it at the moment. Он сейчас это занимается этим сам для себя. One more thing about the care. If you're getting, you will get hassled from the police, they might come along and say whatever, but they cannot lawfully take your car or your property, because it's your property. Да, они, если это оформят, они не имеют права конфисковать. То есть, если они пытаются конфисковать, они нарушают право. But what they do is trickery, and they will say, I'm taking your car, give me your keys. And you give them your keys, and you're giving them the car. Если вы добровольно отдаете ключи, то тогда вы отдаете им машину. Но если вы не отдаете, они не имеют права взять ее силу. So they can stand up in court and say, yeah, he surrendered the car to me, your owner, or whatever, you know, the guards, the police, the police. Если вы отдаете, ну, то есть опять, если мы добровольно переходим в эту юрисдикцию, то тогда это будет использоваться против нас, что мы сами отдали ключи, и тогда они ее конфисковали. So you just peacefully and respectfully refuse to give it to them, you know, and you can give them this line, or you can tell them who you are. То есть нужно миролюбиво отказываться, да, то есть не подчиняться. Did you get stopped by the police already? Yeah, well, that's, I have got stopped. I haven't had a big battle in there, but it's coming. You know, so I'll go back to you again next one. Next time they stop me, I'll let you know. Пока не было больших проблем, но он сказал, что его уже останавливали. We need to know. We just need to know who we are, and where, and, you know, what we can do. And they are not. They are not the authorities. We are our own authority. We think they are, and they, and we give them that. Permission to take things, and give them that permission to talk to us in a certain way that they can take control. But you can't. They cannot lawfully do it. Once we say they do back away, they do back off because they know there's. Да, мы начинаем разговариваем с ними определенным образом, то ну это уже тоже подтверждалось в нескольких случаях здесь, когда человек заявляет себя свободным человеком, начинает по-другому разговаривать с полицией, полиция понимает, что они не дают ему юрисдикцию, то очень часто они просто оставляют в покое.
Я, например, я просто поделюсь собственным опытом. Я в последнее время стала, ну, то есть мне об этом рассказали, и я, это было легко, я решила это проверить, с контролерами в транспорте, да, то есть не предъявлять им билет и просить у них тезиску по матоему их работы. И уже несколько раз они просто уходят, они даже не пытаются проверить на билет. Потому что министру кабинета Нотайкуми это не является тезиской. А ты не могла бы такой вопрос, как много людей, вот, которые работают в дипломатических сервисах, которые криминально не подчинены полиции, вот это все министры, депутаты, как много людей, и тоже все эти старые роды, у них оформлены вот такие паспорта, что белые или дипломатические, что их не проверяют. Они не подчиняют, не платят налоги. Вот как много, как он думает, таких людей, которые не оформили как частное лицо, а которые в системе государственной, банковской, у кого есть вот эти льготы? Как ты думаешь, вот с этим он встречался? Peter Wilson, he teaches a lot of the trusts and he's doing well with it. It does offer a certain protection to the persons, you know, because trusts are for persons, not the man. You know, mm-hmm. You're still entering into the system, into the trust. You know. Mm-hmm. It does give protections, but it's just for persons, really. As in, this is what Kallenbach says as well, it's a man doesn't need a trust. A trust is for the peasants. Mm-hmm. Yeah. So once we know who we are, we own, because we go back to the origin of who we are. Once we know that, we own everything that we own. We don't. It doesn't go through the government at all. You know, once we know this, so there's nothing we can do. Mm-hmm. So you consider trust not the way? I did consider them. Now I don't. I'm going down the road of this. Say they're useful, they're very helpful for persons and, you know, for protection at the moment. But I think this is a greater picture where we don't need them, you know. They're not needed, you know, once we know who we are. Вопрос был о трастах, то есть переведение имущества в трасты, да, семейные трасты или какой-то второй тип я забыла. Пол говорит о том, что это существует, это тоже один из способов, то есть выведение имущества в трасты. Но он говорит, это его личный опыт, что это все равно, ну как бы идти путем свободного человека, это ну, для него, по крайней мере, это более подходящий путь, чем выводить имущество через трасты. But my question is that documents like your real, some presidents of countries, governments and diplomacy service workers and bank owners, they have the same documents. What do you think? Like your... I think government, you know, they're actors, but they all have their own, like they live in the private. So they have they have the benefit of not being in the system as such. So they don't pay taxes. You know, you see these people who are the titles they have, lords and whatever. They live in the private, so they don't. This as such, you know. And they look like another aliens. Вопрос был о трастах, да, то есть Пол говорит, что эти старинные трасты и богатые семьи, это уже давно существует, и они уже давно пользуются всеми этими благами, но они живут в частной, в другой юрисдикции, которую они опять-таки для себя создали, и это все уже имеет место быть, то есть, например, в
славу государства или какие-то частные семейные трасты большие. То есть это нет, все уже есть. Мне вопрос, что те валствири, которые не покрывались, не, они спарбалды. Тур ари мусу, как екрюст какую-то саймо, дипломатическая сервиса, или президент, они dzīvo it kā viņi būtu cita rase, un ka mēs esam tā kā kaut kādi dzīvnieki fermā, un viņi tiešām arī jau sen viņiem ir šādi pati dokumenti, tāpēc arī viņi jūtās tik neaizskarami, ka viņi dzīvo citā jurisdikcijā. Tā viņš apstiprināja, ka tā tas ir. Sēc, privātā jurisdikcija ir trasts, vai tas ir tā kā es nezinu, tur dzimtas kopa, dzimtas savienība, vai tas ir trasts tomēr, privātā jurisdikcija. What do you mean by private jurisdiction? Is it a trust? They cannot be held responsible for any of this because it's only an act. It's only, it's not real, you know, it's all an illusion, you know. But they are protected in trust and in living in the private. You know, it's totally out of this air, out of the system. But what do you mean in private? It's, well, it's public and private. We are living in the public at the moment, in a public pool of everybody else in one big pool. And you can have a trust in that pool, but when you're living in the private, and that's where we all should be, that's how we strive to be living, is in the private, separate to the public pool. You know. Я так понимаю, что там есть юридический момент, то есть между частным и публичным. Да? То есть можно, вот мы сейчас находимся в публичном поле, а можно перейти в частное, и тогда это другая юрисдикция, другие правила. И вот он говорит именно об этом частном, то есть у них была возможность перейти в частное, то есть они к публичному не имеют отношения, и у них, к ним относятся, ну, как бы, у них другие правила. Arī lūdzu jautājums. Pajautājiet cilvēkam, kā viņiem ir īrijā, ir tāda informācija. Mēs arī esam grupiņi, arī šeit mēs esam vairāki pārstāvi no mūsu grupiņas. Mums ir informācija, ka ir Eiropas valstīs, kur policija drošībnieki ļoti nežēlīgi, drakoniski izrēķinājās ar kustību dzīves brīvs suverēns. Kā pie viņiem? The question is what is the situation in Ireland? Because here people have experienced extremely brutal suppression of the movement. How is the situation in Ireland? I think it's the same worldwide, but like, you know, it's not comfortable to stand up and, you know, be accounted for. You know, we need to push back a bit. And live in the private, you know. Mm-hmm. I know it's, that's insane, but like the car and that, they will give us hassle. They will, you know, they don't like it, but we can travel. And that's the thing with even the language, we need to use different language. Like, I don't know here, but in Ireland and England, anywhere in the world, a driver is a commercial, like a taxi man or a truck driver. В Ирландии тоже очень сложно, то есть они все равно оказывают большое давление. Пол хотел сказать, я его попрошу о том, как ему давали штрафы за то, что он уходил больше, чем 5 километров от дома. И сейчас давление все равно оказывают. То есть, нужно использовать определенный довольно жесткий язык, когда общаешься с полицией, The driver is a commercial term. Like we are traveling, we travel from A to B. But if we class ourselves as a driver, we need a driving license. We don't need one if you're just traveling. You know, that's very important to know and learn, I think. You know. Mm-hmm.
там тоже, тоже юридический момент, что по самоидентификации, когда мы себя идентифицируем как водитель, то тогда это коммерческая активность, и нам для, для того, чтобы вести машину, нужно, нужны водительские права. То есть, ну, это идентификация себя как водителя. А если мы просто путешествуем и не, ну, как бы не идентифицируем себя как водитель, то тогда, тогда это требование нет. You don't need a license to drive your own personal conveyance, to travel in your own personal conveyance. That's what для, you do. Для путешествия в собственном транспортном средстве тебе не нужны водительские права. It's language, it is a language you need to learn, and they trick us through language. Там очень много нюансов, которые нужно использовать правильно, потому что они будут пытаться нас, ну, как бы обмануть снова. But still need to have a license, but you know the rules of the road, but you know you can read the signs. Do you need license for that? But you are taking driving responsibility. I suppose it's nowadays things, but you don't lawfully need to have anything. You know, once you're driving responsibly, obviously. But if you injure someone, if you injure someone, like, believe it or not, the insurance policy that we have has a limit, but an uninsured policy has no limit. So it's better for the person who, if you did injure someone, you know. But who pays for it? Well, it's the public pool. In Ireland it's called the non-insured drivers, but it's more powerful than the insured drivers. No, but the thing is, if we do wrong, if we did something that was our fault, we'd be trying to recompense or do some good to watch, you know what I mean? But if it wasn't our fault, well, it's not our fault, you know. Do you know what I mean? If we injured someone, we deliberately or accidentally would try and make a choice, you know. But the uninsured driver's policy is better for people than the insured driver's policy. So uninsured driver's policy? Yeah. It's actually more powerful. It's not. It's unlimited. No, you don't. It's not. It's uninsured. That's it. That's what I'm saying. If there was a person uninsured, and say I did hurt you, hit you, then you would go through this non-insured policy, and you would be. It's like unlimited. They don't tell you this. No, I'm just trying to. Yeah, so about the uninsured policy. Yeah, well, that is. Существует, опять-таки мы об этом не знали, существует страховой полис для незастрахованных водителей. И в случае, если машина не была застрахована, то ущерб второй стороны в аварии оплачивается из этого страхового полиса незастрахованных водителей. И для того, чтобы управлять транспортным средством, это как бы хорошо знать правила дорожного движения, но опять-таки по закону это просто нам навязано. По закону у меня обязаны это делать. Tātad policija nereģistrētām lietotājiem. Jā, ceļotājiem. Ну, вот вроде бы и у нас здесь везде есть, но это опять-таки скрывается. То есть в страховой компании есть сумма, которая как выясняется, достаточно большая, которая покрывает незастрахованных. We were talking about health.
Он хотел поговорить о суверенитете здоровья. Private membership associations. Come across it, I mean, private membership associations. This is like a private membership association. It's out of the system, and it's you know, we have private members. You can keep it all in private. You know, this one here, like the Live 5D Health, is. Один из способов это объединение частных членов, да, то есть, ну или бедрейба, в принципе, да, то есть это один из способов взаимодействия, которые он предлагает, и в частности в сфере здоровья. Does anyone know about private membership associations? Слышали о таком? This could be a private membership association here, and you have, once we all fill out a form to say we're in this private membership, you can act outside the system, and we can sell things to each other. We can do some services or whatever, but and keeping it in the membership. Like there's one now I'm a part of. It's called Live 5D Health in Ireland, and it's going all over the world, and it'd be a good one for you to look at. Он член частной ассоциации частных членов, которая называется 5D здоровья, и в принципе они это очень хорошо работает в Ирландии, они хотели бы этим делиться в других странах. Когда люди объединяются и создают, ну, у нас это, наверное, бедрейба, да, то есть, ну, приват бедру ассоциация, которая взаимодействует внутри и оказывает услуги по казидуем, как пожертвование, оплата услуг. Не гарантированная сумма, а именно пожертвование. The Live 5D Health is basically hyperbaric oxygen chambers. And there's two, there's one in Ireland at the moment, and it's a very successful business and service to have to give to the people. There's no about hyperbaric oxygen chambers. Very healthy, very good for your health, very good for treatments and for speeding up recovery of, you know, any kind of illnesses, and you know, it's very powerful. Один из сервисов, который они предлагают, это гиперболические камеры. Они использовались у нас в основном для людей, которые пострадали после, когда они ныряли, и это. Но в целом гиперболические камеры очень оказывают хорошее влияние на здоровье в целом. And it is run and organized by the private members. So the private members, you become a private member to come in and use the service. There's no tax being paid. It's a great business, and it's a great for people's health. And then, you know, you have less overheads, so you can give the service really reasonable. Mm-hmm. And the way it is in Ireland, it is contribution based. So if you have money, great. If you don't, that's okay. Mm-hmm. Они это уже практикуют, они покупают гиперболические камеры и объединяются и покупают их вместе, и сервис оплачивается как зедуемс, как пожертвование. These businesses are private membership associations are popping up all over the world, and hopefully, you know, you've probably heard of the med beds. Mm-hmm. Yeah, they're not here now, so we're doing something to bring it forward, you know, so we have some kind of, like, we really need to be looking after our health and the people who went and took the shelves. Вы, может быть, слышали о медицинских кроватях, и через эту систему они планируют тоже вводить медицинские кровати для улучшения здоровья.
Ну, их пока нету, да, то есть это... Об этом много говорят, но пока ну, да, у них их тоже пока нет. Потому что медицинские кровати бывают разных видов. Bet Latvijā iepirka kaut kādas Covid laikā pa 600 tūkstoši, kaut kādas 80 miljoni iztērēja pa kaut kādām medicīniskām gultām, kuras vēl joprojām nav, varbūt tās ir tās. Ā, nu vat interesanti. Publiskajā lietošanā cilvēkiem praktiski viņas no, tikai tāpēc, ne, tikai tāpēc viņas, teiksim, no kosmiskā teiksim, plānošana ir tā, ka cilvēkiem paceļās apziņa, ka viņas tam 26. Gadā apmēram plānots viņu plašā masās palaist. Tad cilvēki vairs neies pie ārstiem, viņas visu. Faktiski tas ir frekvencēs varēs izārstnēt dabūt no ideālo. Ideālo līmeni, kā frekvences, teiksim, kādā cilvēks ir nācis vesālē, faktiski vesāls organismus un tādā veidā. Bet tas tiks... Tā kā reģenerācija, atjaunošanās tāds. Jā, reģenerācija. Viss to var taisīt un ierepliķi, ka arī. Nu, tādā veidā, tā kā tas viss ir uz priekšu, bet mēs esam šeit tāpēc, ka mēs dalāmies katru savā pieredzē, cik kā mēs un tikai tādās. Tā, tās medbēc, jā, es vienkārši tev atjauno tavs frekvences, kā tev ir, un tev vienkārši iegūst, nu, veseli. Ar to jums interesē šādas ievēst masās? Nu, tāpēc jau viņš nav, jākiem. Nē, no, tāpēc es teiksim, tāpēc jau viņus nav, bet viņus elīti viņus lieto. Bet līdzīgi ir tur mišina, kaut kādas spoles, un ir dažādas par šīm frekvencēm arī mazākas ierītes, kas ir pieejamas tagad informācija un nopērkamas. Netik jaudīgi. Bet masās viņus tā, kur nedaudz ālāk, dažādās, varbūt, ja 25. Gadā, nu, varbūt viņus, teiksim, jau parādīsies, bet plašās masās 26. Gadā. Atiņama glāba tādu jautājumu uzdot, ka tagad tiek ieviesta CBDC digitālā valota, un īri ir viena no veiksmīgākām valstīm, kura ir ļoti pozitīva bilance, tāpēc arī latvieši tur pārvākšies pusi uz turieni. Kā viņi gatavojās, jo tik un tā tie banku īpašnieki ieviesīs šo sistēmu, un pagaidām jau ir mūsu valstī vismaz nav nekādu spēku, kas par to diskutētu. Kā viņi gatavojās, ja būs šī digitālā valūta un visi, nesen mums bija arī tāda suverēnā varrīkoja konferences, kur bija kristīgie deputāti daudz frakciju Eiropas padomē, un īri ir viens no veiksmīgākiem paraugiem, ka nesen bija arī tāds Andrew Bridgens angļu parlamentārietis, kurš teica, ka īri ir nobalsojis pret genderu politiku, ka izņemt ārā vārdu tur māte un ģimene, ka īri tieši ir balsojis, un tāpēc mēs skatāmies, es arī sekoju visu laiku īru jaunu notikumiem no parlamenta, ka tas ir viens no stiprākiem pasaulē, kur pirmā valsts varētu daudz ko izdarīt. Ir vēl kaut kādi štati Amerikā vai Zviedrija vai kas, kā viņi gatavojās, teiksim, saņemt šos jaunos, vai ir izveidot kaut kādu barter sistēmu, vai ir, mēs izveidojam kaut kādu jau pirms 10 gadu tādu laika banku, kur visi darbi tiek pārvērsti laika ekvivalentā, un, teiksim, es nostrādāju 3 stundas kaut ko iefilmējot vai uzzīmējot, un pa to es varu saņemt 3 stundas apkopēju vai frizieru vai zobārstu. Vai viņiem ir kaut kādas šādas sistēmas pašaizsardzības un pašpārvaldes, kas būtu diezgan populāras jau Latvijā, tad BCA klubs ir, vai ir kaut kādas iestrādes, vai viņš nevarētu padalīties, ko mēs varētu pārņemt no īrijas veiksmīgas pieredzes, un arī vēl otrs jautājums bija par to, ka viņi nobalsoja referendumā. Kā tā viņš varētu vienkārši nepatieši? Nu, referendums bija par to, ka
tur izņemt ārā māti kā vārdu vecāks numuru 1-2 par šo jautājumu. Bija Īrijā referendums, kurā uzvarēja, to es tādu vienkārši lasīju ziņu. You are hero. I don't know, I still think it was a kind of a psyop because it was crazy to begin. Absolutely insane to say take mother out of it, you know. But anyway, yeah. But it's only Ireland, your country is some special situation. I think it is a very special. I think, you know, for whatever reason they really want, they're coming down on Ireland very hard, you know, and trying to, you know, where there's a big influx of people from all over the world. You know. Был референдум в Ирландии, когда они хотели все гендерные, ну, все гендерные части уничтожить, не использовать слово «мать» и так далее, и он не был успешным, то есть это не было принято. И Пол говорит, что в Ирландии очень сложная ситуация, то есть они оказывают на нее много давления, Bet otrs par tiem barteriem jau. Tur bija referents. Es jau jautāju arī sākumā Latvijas, ka bija referendums viņiem. Mums ieviesa šos jaunumus, a tur notika referendums un tauta nolēma, ka neievies nekādus vecāku numuru 1-2 palika pie tradicionālas ģimenes formas. To es gribēju vienkārši palepoties, ka īri malači. Some information about the CBDs and if it comes out, that comes about, which we kind of hope. Yes, does. Structures. So, okay. И второго отрасли, он был CBDs изменен, вай когда соли камы сварим, сварим дарит, лайт он не изменен. This paper system money, like. This is the system we have at the moment, a fiat currency. Just let's pretend this is money, okay? And this is what we have at the moment. This is the system we use. So right now we are using fiat currency. Сейчас мы используем бумажные деньги, да? То есть это фиатные валюты разных типов. What they don't want us to know, and what we need to tell everybody. Что они не хотят, чтобы мы знали, и то, что нам нужно сказать всем. Is they're going to bring in this if. They bring in the CBD currency, is this, whatever. Они планируют ввести цифровые валюты центральных банков, CBDC. But if we have... Которые будут, ну, якобы цифровыми деньгами, но на самом деле деньгами не являются. But if we have bills and mortgages in CBD, in fiat currency... Если наши обязательства, как ипотека или счета, находятся в фиатных деньгах, And if they bring in CBDs, we cannot pay this with this. We have to pay back this, but that's gone. So is the debt. So is the bill. That's what they don't want people to know because. И если они будут вводить CBDC, все долги, которые были в фиатных валютах, автоматически списываются. Но они не хотят, чтобы мы это знали. We cannot pay this with this. Мы не можем оплачивать фиатные обязательства цифровыми деньгами. So that's good news we need to know if they bring it in. Если, еще раз, то есть, I'll explain this, this is important point. То есть, они планируют, вы, наверное, слышали, они планируют ввести цифровой евро, цифровые валюты, да, то есть, и в целом они называются, ну, это такой английский термин CBDC, цифровые валюты центральных банков. Сейчас центральные банки работают в фиатных валютах. И все, что было, все долги, которые были в фиатных валютах, они не могут быть переведены в цифровые. Но они будут это навязывать, потому что, ну, это еще очередной обман, который сейчас будет протаскиваться. И цифровые валюты не являются деньгами. Если не принимать все предложения... Ну, вот это вот и нужно. Это долги просто погасятся? Да. Если есть должность перед государством или банком и не принимать их условия, тогда это надо...
Это очень надо, ну, там, конечно, всегда будут нюансы, но это будет, это такой один большой секрет, который сейчас, то есть они будут пытаться все это перевести сразу в цифровые деньги, но это нелегально, они не могут, они не имеют права этого делать. То есть там нужно все это останавливать, да, ну, вообще цифровые валюты нельзя принимать, потому что это не деньги, да, но в плане долгов старых, да, то есть они останавливаются, то есть они не могут быть переведены в цифровые деньги. Bet mēs nekad vienam neesam bijuši parādā, jo 33. Gadā, kad zelta atdalīja no valūtas un visi cilvēki aizgāja, tika ieķīlāti visās valstīs, vārdu sapot ar to mirkli. Nu, viss tas ir, jā, pilnīgi ilūzija, jā. Mēs nekad nevienam un ne par ko neesam bijuši un neesam un nebūsim parādā, jā. Un punkts. Jā, tieši tā. Nemāsim par parādiem, vispār tādus termiņus nelietosim. Mēs neesam nevienam parādā. Viss tiesības mums, viss iespējas ir vienkārši aizmūrīs nolaudēt. Mums nav pēc teikumiem atjāskalt, mums ir jādabū kaut kur tā zelta. Tas īstais zelta ceļš, pa kur jāiet. Nu, liekas, ka ir spēks ir vienībā, nevis katrs pret katru, bet kā Rainis teica, visi kopā pret tums, ja būtu tāda lielāka kaut kāda grupa ar viņu rēķinātos, bet tā, ja mēs ejam katrs pa vienam, mūs tomēr neņem vērā, tā tas ir. Да, это очень важный момент, потому что все долги это тоже иллюзия, полностью тоже согласен, но сейчас очередная иллюзия с цифровыми деньгами, да, то есть они будут пытаться перетащить это и поменять это на цифровой долг. Это просто к тому, что это еще один очередной обман, который сейчас будут протаскивать. Nu, vienīgi, ko mēs šodien varam darīt, un padomājot katrs varbūt pats, kurām esošās eiro stāv uz tās plastikāta kartes, tātad jūs savu enerģiju esat atdevuši šiem biznesa bandītiem saucamajiem, un es brīnos un skatos uz šiem cilvēkiem, kas jebko nopērkot skrien pie bankomāta, lai viņi kaut kādu naudību saņemtu. Nu, padomājiet, kuri visu dara elektroniski, kuri vispār naudu nav rokā. Tad, ja jums kaut kur ieskait, nu, tad paņemiet to dzīvo naudu un rīkojamies ar dzīvu naudu. To vismaz tajā sīkajā pozīcijā. Tā saucama dzīva nauda, tad tas jābūt zeltam. Nē, nu labi, kaut vai tā pati valūta, bet visi ir piekrituši šīm plasmas kartītēm un vienkārši necieni sevi nemaz. Un arī geogrāfiski, kurā vietā var iepirkties tikai savā rajonā, kaut kur ārzemēs vai citā rajonā, arī nebūs derīgi tā. Bet tā jautāta, Pols, viens tas viņš cīnās un iet šo ceļu, vai viņam ir kaut kāda, varbūt grupa kaut kāda, vai kā, vai viens pats to visu vēl? Grupa.
ja varētu atstāt kaut kādu tos linkus un varētu kaut kā veidot tādu aliansi, tas būtu uzreiz ļoti svarīgi. Nu, mēs grupu dalīsim. Un, mēs šeit, jā. Telegram grupa, tie, kuri ir pietiekušies. Tad mēs tad Telegram grupu varbūt par uzrakstīt, jo nav pieredzējis. Tie IES mums izveido grupu. Un vienkārši tur bija tā numura piezaniet, un mēs jūs pievienosim grupai. Jā, bet tur viss iepriekšējā informācija pazūda. Telegram grupā man nav neviena informācija palikusi no visiem pasākumiem, kas ir. Nu, kādreiz viņa nepalika, bet mēs šitai grupai paliks. Un mums arī fermentēšanas grupām. Es nezināju par fermentēšanas, runāju par šiem ļoti svarīgiem jautājumiem, ko mēs šeit esam sprieduši. Tā informācija ir pazudusi. Nē, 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 mēs atstāsim to. Tu Telegram grupu mēs... Nu, viņa ir, nē. Nu, viņa jau ir. Nē, tur vienkārši bija tā, ka es arī to, ko iefilmēju, tā kā autora tiesības tam, kas referē, un man aizliedz, ka vajag izdēst, tas ir viņa īpašums. Šodien es sarunāju, ka to informāciju drīkstēs dalīties publiski. Tas ir ļoti liels plus, un tur tas, kas ir attīstība, evolūcija, tieši pateicība liela cilvēkam, ka viņš dalās. Jā, mēs vien IES numurs jums ir, tad, nu, bija sludinājumi, lūdzu pieteikties, un tajā grupā mēs dalīsimies ar, nu, kaut kāda informācija būs angļu valoda, diemžēl, bet, nu, viss, par ko mēs runājam, mēs par ieritosim. Bet vēl ir tāds doktors O. Amerikā, es tur esmu jau daudzas gadus tāda grupa, kas ļoti izglītots cilvēks un dažādas jautājumas cilā. Tas ir gan krievu valodā vai angļu, bet labprāt viņš dalās var uzdot jautājumus visu. Tas ir ļoti vērtīgs resurss, kur nu, ļoti grūti ir to vielu sagramot, bet tur ir. Kā? Jā, nu viņš ir tā kā dabas akadēmija, vai tas Oļeks, vai YouTube ir kanāls, ko tur dažreiz bloķē, bet ir vairāki, un ir tiešraides un diskusijas, un var savus jautājumus uzdot par konkrētām lietām. Jā, nu bet YouTube izdosies atrast, jo vēl viņš ir kā dabas akadēmija vai Oļeks, doktors Oļeks, nu, izdosies atrast viegli. Mēs varam varbūt šeit domāt par tādu centru arī, kas ir samaksa par ziedojumiem, un nu, jau ir pieredze. Aizsam biedrību. Jā, medicīnski pakalpojumi bez ziedojumiem, un tā kamera, un viņi daži var, nu, un, tā grupa, par kur jūs runājat, būs žem BCA vai žem BDA? BCA, tur pie IES, nu vienkārši IEM pie mums. Jā, pie IES pieraksts. Kas ir BDA? Nu, BDA, nu, vairs neeksistē. Tikai pēc vairāk. Eksistē gan? Nu, kas tas ir? Tas bija pirms BDA, bet nu eksistē, bet nu visi BDA biedri jau, nu, ir kā BCA biedri. Tur būs, teiksim, tā kā orientēta vairāk uz BCA biedriem, vai vairāk orientēta uz BCA biedriem, vai nu, es saku, kā BCA biedriem, nu, jo BDA, nu, tā ir jau BCA, visi, kuri gribēja, tad jau BCA biedri. Tagad tā grupa, kas, teiksim, šo
par, par šiem suverēniem jautājumiem, tas būs tā kā vairāk orientēt uz bečējā biedriem. Jā. Bet vēl viens jautājums ir ļoti aktuāls tieši šobrīd maijā un arī ar suverenitāti saistīts, ka tiek pieņemts tas World Health Organization jaunais pandēmiskais līgums. Un tikko bija arī šeit deputāti no Anglijas, no Eiropas, ka meklē tādu atkal kādu izveidot aliansi, ka tur ir šajā līgumā tieši nu, valstis zaudē to suverenitāti, un tur ir, man ļoti patika, tur Angļu deputātu parlamenta locekļu tā pozīcija, ka viņi necīnās tur par kaut kādiem citplanētiešiem vai pārdariem vai cilvēku tiesību aizskaršanu pandēmiju laikā, bet ka tur ir interešu konflikts. Un es arī mēģinu tur tādas uzrakstīt kaut kādas tēzes, kā likumīgā ceļā to suverenitāti nevis tā kā iziet ārā, kā džentelmenis to ir nokārtojies, bet cīnīties to likumu, kas ir šobrīd ietvaros, ka, piemēram, nu, visas valstis jāapmaksā to Pasaules veselības organizāciju, koleģiāli 194 valstis, kad visas valstis izvirzīt vienu labāko ārstu, un tad tiktu pieņemt demokrātiski lēmumi, kad būs pandēmija, kad nē. Tas varētu to organizāciju un arī apmaksā šobrīd viņu farma ražotāju 85% un vēl tur vienu valsts ASV. Bet ja apmaksātu visas dalībvalsts, tā organizācija būtu demokratizēta un pieņemtu godīgas lēmumus. Un teiksim, otrs vēl... Jā, nepieņem godīgas lēmumus. Es jūs gribu Jā. Ir absurds pats par sevi. Jā. Kurš? Tas, ko nu, apvienoto nācija organizācija, visām ir tādi. Tas ir absurds pats par sevi. Kā jūs teicu, nu, tā ir dziļāks saknes, ko es pateiktu, bet tā būtība tāda, ka tas ir, kā saka, sistēmas izveidots orgāns, kur nevajag mums domāt, ka mēs kaut ko var iedēst kaut kādu izmaiņu. Mēs radām alternatīvu. Mums nav vajadzīgi tāda. Vispār tā pasaules veselības organizācijas sen jau vairs likvidē. Bet jums, mums publiskajā informācijā šāda informācija nepastāv. Tāpēc jūs jau projām domājat, ka viņi ir un viss, ko viņi, kā saka, arī valdība, visās valstīs tagad cenšās darīt, ir tas, ka šo te mānīšanas vilni turpināt. Jo tas ir pēdējais solis pirms sistēma vienkārši sabrūk. Mums nav jācīnās nekāds, tāds sistēmas vispār nav. Mēs radam pašu sev, mēs esam radītāji. Mums nevajag neko no tā, kas ir bijis vecais. Un arī likums ne. Jā, tā kā tā ir, tā kā, jā, man, tas tāda pirma, pa pirmo jautāju, ko to, es nezinu. Nē, nu jums taisnība, bet tikai, ja ir kaut kādi instrumenti, ar kuriem vēl var darboties, tad... Nē, nu, saprotiet, Tas pats, kas jūs sacītiet, kad vajag Latvijas republiku kaut kur izmainīt, tas viss ir fikcija. Mēs radām šeit, esam tāpēc, lai mēs necīnītos ar veco, bet dibinātu jauno. Nu pareizi, bet tad jums ļoti laba doma, kā jūs to attīstījāt, ka varētu veidot visas valstis, ja tieksim sabiedrības pilsoņu kopums, bet pilsoņu kopums, jā, bet tieksim pilsoņu kopums paši veido savu, Jā, cilvēku kopums pareizi, vajag lietot precīzes formulējumus, tad cilvēku kopums paši var izveidot savu medicīnas kaut kādu sanepidu staciju, kas pateiks, vai mums Latvijā ir pandēmija vai nav. Nav pandēmija, vispār viņu nav. Veselību un absolūti visu regulēs katrs, kāds atsevišs, katrs dzīvēs cilvēks. Jūs varēs ieņemt kādu izskatu, jau grib kādu veselību stāvokli, grib nav vajadzības, tad kam? Jo mēs esam, katrs no mēs esam vienkārši labi šīs te radītāja daļas. Tanī brīdī, kad šo tā informācija tiek palaista atpakaļ, kad mēs esam beiguši šo te trīsdimensiju realitātes eksperimentu, tad mēs mums atverās informācija, kas mēs patiesībā esam, mēs varam darīt visu, ko gribam. Mums nekas nav vajadzīgs. Vecās izdēm nomirst, un viņi arī beidzās. Arī nekāda likuma nav. Tās likuma prezumcijas, kas ir personā, vērtības, kuras nespēju, vispār ne lemt, ne domāt, ne rīkoties. Jā.
Nu, bet tā kā mēs vienalga esam spiesti miedarboties ar šo sistēmu, un pagaidām viņa mūs spaida, tad ir ļoti labi, ka ir tāda cilvēka. Kamēr mēs ar viņiem sadarbojamies tādā veidā, tikmēr viņi spaidīs. Nu jā, bet ko tur var darīt? Par to, ka es visu laiku kaut ko publicēju, tur 10-20 gadus man visu laiku ierosina. Kaut kādu tiesu izpildītāju atņemt pa vienam īpašums visu. Nu, es varu ar viņiem nekomunicēt, bet viņi nāk ar ieročiem atņemt. Nu, man ir jākomunicē. Bet tur jau, kā saka, piemērs ir ir, un gribas var pastāstīt. Visu jums atņemt. Nu, ir jau tas izdarīts, tāpēc jau es arī piedalos aktivitātēs tieši. Jūs atsācāt bez nekādiem īpašumiem un arī aiziesiet bez nekādiem īpašumiem. Un bet atdzīvojiet, jo jums nekas nepienāk. Jūs tas ar dzīves gars. Un fiziskie īpašumi jau principā nebūs vajadzīgi. Jums vienkārši dzīves telpa nevienai dzīvē būtnei nedrīkst atņemt. Jā, bet mums ģimenē bija tā, ka visi būvē, uzbūvēt pinakotēk. Mums bija tā dēka Mārupē. Mēs uzbūvējam paši visa ģimene. Viņu tur notika visādi. Bet viņš tagad atbild jā, un tāpēc es saku, šis klubs arī ir ērgļa namā, ja nebūtu šī telpa, mēs nevarētu satikties. Un man bija galerijā Rīga tāds Happy Art Museum, kur pandēmijas laikā aizslēdz, tur arī varēja 100 krēsli, visi cilvēki tur partijas radās pa brīvu tikties. Un tas ir ļoti jauka, ir tāda telpa, ja tagad kādam citam būtu, es labprāt. Tas radīja savas mazās satelīti partijas, kurās visur ir iepilkrēti savējie. Labi, bet redz, jums tomēr šī tālu patīk, Ergi, nomā jūs te esat. Ja jūs būtu jau tik tālu attīstījušies, ka adepti, tad jūs kaut kur runāt ar mums attālināt. Tā kā tik tālā nākotnē kā jūs, mēs vēl nedzīvojam. Ļoti brīnišķīgi ir šis klubs. Neatzīstam. Jā, jā. Tas ir visgudrākais. Mēs viņus vienkārši neatzīstam. Tieši tā. Viņu nav. Tas ir tieši tas, par ko jau es tagad jau teicu par šito. Ar sistēmu nevajag runāt, ko sistēma varētu darīt. Jā. Viņi nekad neko nedarīs. Viņi darīs to, lai viņi būtu sistēma. Un tu būtu tas atkarīgais. Bet tu rādi pats to. Viss. Tik līdz sāks debat, mēs esam pazaudējuši. Jā, tu esi zaudētājs. Pilnīgi neatkarīgi. Bet varbūt viņš varētu vēl tādas ābetas patiesības, viņš te tikai ļoti īsi pieminēja par to publisko telpu un privāto. Kā viņas tomēr mācīties nodalīt, mums te tagad arī bija, kamēr jūs tulkojāt arī līdzīgu diskusiju, ka kā viņš vienkārši pats ja varētu nu, mazliet tā kā tādu īsu uzrunu, kā viņš nodala to vienu telpu no otras un jurisdikciju. Kā uz ko balstīties cilvēkiem kaut kādas tādas algoritmas, lai ikdienā katram būs savu situāciju, bet kā lai neapjuktu. Un kā, no viens labs padoms, ka tikko teica, kaut kā varbūt viņš var beigās, ka cilvēks jau noguris, tad ja nav tāda daudz jautājumu, tad lai bišķiņi tās paši tādu savu pamatu pozīciju dažās minūtēs mums izklāstīt, tas būtu ļoti jauki. Par privāto un to publisko. Viņš to pieminēja jautājumos, ka tas ir privātā jurisdikcija un tā ir publiskā. Kā viņas nodalās? Tas ir ļoti fundamentāls jautājums, pamata jautājums, pa kuru, bet viņš varēja izklāstīt, nu, kā mazu uzrumu, tā. Jā,
You're in the program, it's not a party in front of you, as in the police officer, you talk to you. Bet šo terminu lieto arī, ka ir, teiksim, korporācijas kā korporatīva valsts struktūra biznesa, kur viss ir noreģistrēts, un ir arī valsts kā republika, kas ir pilsoņu kopums, brīvu cilvēku, tā kā zeme, un šīs abas jurisdikcijas pastāv paralēli, vēl joprojām, bet kā vienmēr visās situācijās mācēt pāriet uz to jurisdikcijas, tādā ziņā šo jautājumu gribēju uzdot. Kaut kādas savus viņa algoritmus, ja viņš ar mums padalītos, tas mums būtu visiem vērtīgi. Jo situācijas neatkārtosies. Cits vispār nebrauca mašīnu, viņam nav tik svarīga mašīna. Te cilvēki teica, ka nevajag nekādu īpašumu, viņiem tas nav aktuāli. Tāpēc svarīgi būtu to fundamentu apziņā saprast, ka tu esi kā pilsonis cilvēks. Nu jā, bet viņam varbūt ir kaut kādi vēl ko padalīties tādi savi principi, kas mums varētu noderēt, ir lielāka pieredze kā mums. Jā, it's a new life school. But it's the same like Jesus 2000 years ago. He studies the same science. Nu, cilvēki visi bišķiņ noguruši, var kafiju izdzert, ja kādam vēl ir kāds jautājums, vai varbūt beigās var Alla pateikt tos vārdus pēdējos, lai cilvēki drusciņ atpūšās, visi piekusuši. Nu,
Rīgos bija tāds pats, kā bija rakstīts. Paga, vēl bišķiņ vienu minūtu klusumu, un pēc tam varēsim izdzert kafiju un jau vēl kādi jautājumi. Jo ļoti piekusuši visiem, paldies par pacietību un gudru dzīvi. Pagaidām, viņi pateiks vēl pēdējos vārdus un saņemamies noklausīties. Šie vārdi par tas ir, nu, kā paškapitāls. Jā, mēs sevi apzinām par to, tas ir mūsu, un jā, mēs katru reizi sadarbotos ar sistēmu to apstiprinām, tad, nu, tad būs cita pieeja no tā brīža nākotnē, kā mēs sevi citādi apzinām. Tas pats galvenais, par ko mēs šodien gribētu pateikt, ka šis vārdus izmantojot mums. Arī tā parakstu forma, tā tad tas. Kādu vienu sekundīti pabeigšu? Vai arī atbildes izmantos? Tas ir Miglains. Triet, kaut kā baigi Miglains neizdodās. Tas ir tas pats, kas uz tāfeles, ne? Ne? Es arī, nu.